Jāņa evaņģēlijas 21. nodaļa. Pēc tam Jēzus atkal parādījās saviem mācekļiem pie Tiberijas jūras. Redzi, viņš parādījās, kad vienkopus bija Sīmanis Pēteris, Toms Saukstvīnis, Natanieels no Galilejas Kānas, Zebedeja dēli un vēl divi citi viņa mācekļi. Sīmanis Pēteris viņiem sacīja: Es eju zvejot. Tie viņam sacīja: Mēs arī iesim ar tevi. Viņi aizgāja un sakāpa laivā, bet tajā naktī neko nenoķēra. Kad bija jau rīts, Jēzus stāvēja krastā, bet mācekļi nezināja, ka tas ir Jēzus. Tad Jēzus viņiem sauca: Bērni, vai jums ir kas ēdams? Tie viņam atbildēja: Nē! Viņš tiem sacīja: Metiet tīklu laivas labajā pusē, tad atradīsiet. Tad tie iemeta tīklu, un zivju daudzuma dēļ nespēja to vairs pavilkt. Māceklis, ko Jēzus mīlēja, Pēterim sacīja: Tas ir kungs! Sīmanis Pēteris, izdzirdējis, ka tas ir kungs, apvilka virsdrēbes, jo viņš bija kails, un iemetās jūrā. Bet citi mācekļi tuvojās ar laivu, vilkdami tīklu ar zivīm, jo tie nebija tālu no krasta, kādas 200 ovektas. Izkāpuši krastā, viņi redzēja ogles kvēlojam, un zivis uz tām un maizi. Jēzus viņiem sacīja: Nesiet no tām zivīm, ko tagad esat saķēruši. Tad Sīmanis Pēteris aizgāja un izvilka krastā tīklu, pilnu ar lielām zivīm, skaitā 153. Bet tīkls nebija saplīsis, kaut arī zivju bija tik daudz. Jēzus viņiem sacīja: Nāciet uz rīta maltīti. Un neviens māceklis neiedrošinājās viņam jautāt, kas tu esi, jo viņi zināja, ka tas ir kungs. Tad Jēzus nāca, ņēma maizi un deva viņiem, un tāpat arī zivis. Tā bija jau trešā reize, kad Jēzus pēc augšām celšanās no mirušajiem parādījās saviem mācekļiem. Kad viņi bija pabrokastojuši, Jēzus Sīmanim Pēterim jautāja: Sīmani, Jāņa dēls, vai tu mīli mani vairāk nekā šie? Tas viņam atbildēja: Jā, kungs, tu zini, ka es tevi mīlu. Viņš tam sacīja: Gani manus jērus. Jēzus tam jautāja vēl otrais: Sīmani, Jāņa dēls, vai tu mīli mani? Tas viņam atbildēja: Jā, kungs, tu zini, ka es tevi mīlu. Viņš tam sacīja: Gani manas avis. Trešo reizi Jēzus tam jautāja: Sīmani, Jāņa dēls, vai tu mani mīli? Pēteris noskuma, ka viņš tam trešo reizi jautāja, vai tu mani mīli, un viņam sacīja: Kungs, tu zini visu. Tu zini, ka es tevi mīlu. Jēzus tam sacīja: Gani manas avis. Patiesi, patiesi, es tev saku, kad tu biji jauns, tu apjozies un gāji, kur gribēji. Bet, kad tu kļūsi vecs, tu izstiepsi savas rokas, un cits tevi jozīs un vedīs, kur tu negribi. To viņš sacīja, norādīdams uz to, kādā nāvē Pēteris pagodinās Dievu. Pēc tam Jēzus viņam sacīja: Seko man. Pēteris apgriezies, ierauga sekojam mācekli, ko Jēzus mīlēja. Un kas tajā mīlestā noliecies pie viņa krūts, bija jautājis: Kurš tas ir, kas tevi nodos? Viņu redzēdams, Pēteris Jēzum jautāja: Kungs, bet kā ar šo? Jēzus viņam sacīja: Ja es gribu, lai viņš paliek, kamēr es nāku, kas tev par to? Tu seko man. Tā brāļu vidū izplatījās runas, ka šis māceklis nemirs. Jēzus viņam nebija teicis, ka viņš nemirs, bet gan: Ja es gribu, lai viņš paliek, kamēr es nāku, kas tev par to? Šis māceklis ir tas, kurš par visu šo liecina un ir uzrakstījis, un mēs zinām, ka viņa liecība ir patiesa. Ir vēl arī daudz cita, ko Jēzus ir darījis, un ja to visu pēc kārtas uzrakstītu, tad man šķiet, visa pasaule nevarētu uzņemt sarakstītās grāmatas.